Atalgojuma vietā paldies un pieredze. Brīvprātīgais darbs jauniešu un senioru vidū kļūstot tik nepieciešamība izveidot vienotu internetu vietni, kur atrast sabiedriskā labuma darbus. Bet kur ir robeža starp brīvprātīgo darbu un tā ļaunprātīgu izmantošanu? Stāsta Uldis Āboliņš. Nodarbinātības valsts aģentūras radītajā vietnē brīvprātīgie LV ikviena vecuma cilvēki varēs atrast dažādu organizāciju visā Latvijā pieteiktos īslaicīgos projektus, kuros iesaistīties bez atalgojuma saņemšanas, piemēram, palīdzēt rīkot pilsētas svētkus, mūzikas festivālus, sporta sacensības, palīdzēt sociālo māju iemītniekiem un daudzi citi projekti. NVA sola interneta platforma nebūs vieta, kurā izmantot cilvēku labticību un labo sirdi palīdzēt. Šī sistēma nodrošinās to, lai uzņēmumi un organizācijas ļaunprātīgi nevarētu izmantot jauniešu brīvprātīgo darbu tam neparedzētiem mērķiem. Lai izskaust šos ļaunprātības gadījumus, mēs tātad kontrolēsim šo sistēmu, kontrolēsim šos brīvprātīgo misiju pieteikumus. Piemēram, Jelgavas pilsēta pēdējo 5 gadu laikā dažādu sabiedrisko projektu īstenošanā kā palīgus piesaistījusi 2000 brīvprātīgo. Darbs lielākoties vien dažas stundas. Tad, kad mēs redzam, ka tas pasākums pirmkārt ir piemēram bez maksas un tas vērst uz kādu piemēram sociālo jomu, tad mēs noteikti zinām, ka tas noteikti ir brīvprātīgais darbs. Uzņēmumi viņi vienkārši nevar pieteikties un mēs jau skatāmies, kas ir tajos pieteikumos. Brīvprātīgais darbs, veltot savu brīvo laiku bez atalgojuma, esot kā misija, gandarījums sajūta un pieredzes iegūšana. Tā saka 17-gadīgais skolēns Nikita no Daugavpils, kurš 3 gadus ir brīvprātīgais, un jaunā interneta vietne viņam palīdzēšot atrast vēl vairākus citus projektus. Ļoti daudzi cilvēki jautā, kāpēc tu nepelnī par to naudu, kāpēc tu vispār ar to nodarbojies, bet vienmēr varu pateikt, ka kad tu atnāk bērnu dārzā vai kaut kādu bērnu nāmā, un tu redzi tos bērnus, kuri vienkārši gaida tevi, to nevar nopirkt ne par kādu naudu. Tikmēr Jelgavniece Evita gada laikā parasti bez atalgojuma nostrādā 300 stundas. Projekti dažādi, bet par regulāru kļūsi vietējās Jelgavas avīzes teksta ierunāšana audio formātā vajadzīgiem cilvēkiem. Savā dzīvē es gribēju izmēģināt tādas lietas, ko es nekad nebūtu citādākos veidos darījusi. Es esmu mēģinājis attīstīt tieši dažādas prasmes. Datu bāze brīvprātīgie LV nodrošinās, ka vienas pilsētas iedzīvotājiem būs iespēja piedalīties arī citu pilsētu un ciemu piedāvātajās brīvprātīgā darba pieredzēs. Tās var atrast pārskatāmā veidā sadalītas nozarēs. Līdz šim atrast brīvprātīgā darba vietas esot bijis grūti. Būtiska interese par brīvprātīgo darbu palielinājusies Daugavpilī. Kur ir tā robeža, kur ir brīvprātīgais darbs un kur ir atalgojums, tas ir tajā brīdī iestājas, ka tiešām mēs jūtam, ka tas ir liela noslodze, teiksim tā, bet mēs cenšamies piedāvāt darbus, mēs nepiedāvājam tādus darbus, piemēram, pārnes krēslo punktu A līdz punktam B. Interneta platformā brīvprātīgie LV ir atrodama arī bezalgas darba līguma paraugi, kas ļaus cilvēkiem būt pasargātiem no ļaunprātīgas izmantošanas.